valdība konceptuāli vienojās, ka Covid vakcīnas, kad tās būs pieejamas Latvijai, un Latvijai tās būs pieejamas tieši tikpat ātri kā visā pārējā pasaulē un Eiropā, tad šīs Covid vakcīnas tiks apmaksātas no valsts budžeta. Un valdību iepazīstinājām ar veselības ministrijas līdz šim jau veiktajiem darbiem un stratēģijas uzmetumiem par nebijušu līdz šim apmēra un vēriena vakcinācijas programmu. Šobrīd Latvija kopā ar Eiropas komisijas iepirkumu kopā ar citām Eiropas Savienības dalību valstīm kopējā iepirkumā, tātad gan padarot sevi par jaudīgāku pircēju, gan, protams, arī esot labākos tātad šo līgumu nosacījumos, ir strādājusi uz tādu priekšvienošanos ar cerīgākajiem vakcīnu izstrādātājiem, divi, kas ir AstraZeneca un otrs ir Johnson & Johnson, tur jau ir veikti arī noteikti priekšmaksājumi, lai tikko šīs vakcīnas ir reģistrētas, tās būtu pieejamas arī Latvijai. Un tātad mēs strādājam arī pie komersantu apzināšanas un loģistikas ķēžu izveidi, lai šīs vakcīnas drošā veidā, speciālā tādā procedūra augstuma ķēdi, ko sauc ievērojot, tiktu nogādātas Latvijā, kad tās būs pieejamas un tiktu sākt arī vakcinēšana. Informēju, ka vakcinēšana tiks veikta pēc noteikta prioritāro grupu principa, un savukārt šīs prioritārās grupas ir vērtētas pēc riska inficēties un pēc inficēšanās smaguma, nu tātad ietekmes smaguma uz noteiktām sabiedrības grupām. Un kā prioritārās Latvijā, un ne tikai Latvijā, bet vispār ir atzīta medicīnas darbinieki, tad ir mūsu seniori, cilvēki 65 gadi un vecāki, kā arī cilvēki, kas dzīvo sociālās aprūpes centros un tie un to darbinieki, arī pedagogi. Tātad šis pirmais pasūtījums ir tiek lēsts 800 tūkstošu personām vakcinācija, un tad ražotāju spējas apmierināt Latvijas vajadzības tad ātrumā tiks vakcinēti arī pārējie iedzīvotāji. Vēlos uzsvērt, ka vakcīnas būs drošas, tās būs reģistrētas, tās būs izgājušas klīniskos pētījumus, līdz ar to šis ir tā ilgi gaidītā labā ziņa, uz ko cer visa Latvija. Jautājumi šeit ir jāsaka tā, ka tie pirmie līgumi ar AstraZeneca piegādes paredzēja jau decembra beigās, bet šobrīd ražotājs ir informējis, ka tas būs diezin vai ātrāk kā janvārī tomēr. Un kā jau minēju, tā pieejamība populācijai kopumā būs atkarīga no ražotāju spējām to vakcīnu saražot. Mēs šobrīd esam slēguši vienošanos ar diviem ražotājiem, visdrīzāk arī Pfizer, kas ir trešais, būs tai sarakstā un kopumā tai listē ir septiņi ražotāji, tā kā varu apliecināt, ka Latvijas valsts darīs visu, lai tās vakcīnas, tikko tas būs pieejamas tirgū, iespējami daudz būtu pieejamas arī Latvijā. Bet tādu konkrētu datumu šobrīd atturēšos minēt, jo ir pietiekami daudz neskaidrību vēl ražotāju pusē. Paldies!